Esiet sveicināti darba nedēļas izskaņā. Šodien Talas televīzijas ziņu raidījumā piedāvājam šādus sižetus. Nākamgad jāvārdu varēs teikt ne tikai Zaksā un baznīcā. Pašvaldība aicina uz fabrikas ielas rekonstrukcijas publisko apspriešanu. Iedzīvotāji priecājas par sniega baltumu un pilsētas svētku rotu. Maksis gaida novadnieku atbalstu, lai izietu ārstēšanās kursu. Vakar Saeimas deputāti pieņēma grozījumus civila likumā. Tas ļaus personām, kas vēlas laulāties, laulības noslēgt dažādās tam piemērotās vietās vai telpās. Tāpat no nākamā gada gaidāmas arī citas izmaiņas. Vakar Saeimā, trešajā galīgajā lasījumā, pieņēma grozījumus civila likumā, kas ļaus personām, kas vēlēsies laulāties, laulības noslēgt dažādās tam piemērotās telpās vai vietās, piemēram, brīvā dabā, pilī vai muzejā. Patiesībā Talas novada dzimtsrakstu nodaļai pilnīgs jaunums tas nebūs, jo arī šovasar mēs esam laulājuši ārpus dzimtsrakstu nodaļas telpā. Bet tur tiešām ir jānodrošina mūsu aizvešana un atvešana, jo nu, mums nav sava nodaļai savs transports. No 2013. Gada vairs nebūs tāda, arī tas bija tāda civila likuma, tāda norma juridiskā kā izsludināšana. Patreiz mūsu nodaļā var redzēt to cilvēku vārdus uzvārdus, no kuriem mēs esam saņēmuši iesniegumu laulību reģistrācijai. Šī norma ir izņemta no civila likuma un tas gan nenozīmē, ka nebūs jāgaida mēnesis no iesnieguma datuma līdz laulību reģistrācijas dienai, bet nebūs vairs šī publiskā izsludināšana. To es arī pēdējais, tā saucamais iekārojamais datums skaitļu mīļiem, proti 12-12-12. Izrādās šo kombināciju par savu kāzu datumu izvēlējušies arī divi pāri no Talas novada. Tā ir darba diena, tā ir trešdiena. Bet cilvēki ir izvēlējušies, lai viņiem būtu, ja viņi nevar atļauties skaistu kleitu un skaistu mašīnu kā svinības, tad lai vismaz viņiem laulības apliecībā būtu šis skaistais cipars un mums ir tādas divas kabineta laulības, ja tā var teikt. Jā. Likuma izmaiņas skars arī laulību šķiršanu. Ja laulātie dzīvo šķirti mazāk nekā 3 gadus, tiesa laulību varēs šķirt arī gadījumā, ja tās izīršanas iemesls ir laulātā fiziska, seksuāla, psiholoģiska vai ekonomiska vardarbība pret laulāto, kas pieprasa laulību šķiršanu, vai vardarbība pret viņa bērnu vai laulāto kopīgo bērnu. Tāpat likumdošana sakārtot arī tiem pāriem, kuri šķirti vēl nebija pavadījuši 306 dienas, bet bija jau izveidojuši jaunas attiecības, kuru rezultātā pasaulē nācis bērniņš. Tad bijušais vīrs atteiksies, ka viņš nav bērna tēvs un īstais bioloģiskais tēvs uzrakstīs iesniegumu, ka viņš ir bērna tēvs un piekrīt, mums būs tiesības ierakstīt dzimšanas reģistrā šo cilvēku par bērnu tēvu. No nākamā gada jauninājums būs arī izsniegto apliecību vizuālais noformējums. Ja mēs esam bijuši ārzemēs, mēs droši vien varbūt esam redzējuši tur izsniegtošos sertifikāts, kā viņi saka, dzimšanas, laulības. Viņi ir izdrukāti uz balta papīra, citreiz pat ne tik balta. Un mūsu izpratnē pat neizskatās īsti pēc tāda pieklājīga dokumenta. Bet, tiemžēl, arī mums no nākošā gada vairs tādas apliecības pēc izskata, kā ir tagad, nebūs. Jo tiks ievies šī vienotā civilstāvu kartu reģistrācijas informācijas sistēma un būs izprintēts vienkārši uz printeru uz balta papīra ar Latvijas Republikas ģerbu. Šogad Talas novada dzimtsarakstu nodaļā statistika pildīta ar uzviju. Jau tagad to, kuri tur iegriezušies, bijuši krietni vien vairāk nekā pērn. Gan dzimšanas reģistru mums jau ir vairāk jau tagad uz novembra beigām nekā pagājušā gadā. Un arī laulību reģistru mums jau tagad ir vairāk nekā pagājušā gadā. Un vēl ir palicis tā kā rādītāji mums būs labāk. Līdz ar civila likuma grozījumiem pieņemt arī grozījumi saistītajos likumos, bāriņtiesas likumā un civila procesa likumā. Tāpat pieņemts civila stāvokļa aktu reģistrācijas likums, kurš aizstās civila stāvokļa aktu likumu. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Līdz 27. Decembrim publiskai apspriešanai tiek nodota projekta Fabrikas ielas rekonstrukcija Talsos – būvniecības ieceres materiāli. Projektu Fabrikas ielas rekonstrukcija Talsos – būvniecības ieceres informatīvie materiāli un projekta skices, jebkuram interesentam pieejami apskatēji Talsu novada būvvaldē
pašvaldības administratīvā centra pirmajā korpusā, Karēvu ielā 7 līdz 27. Decembrim būvvaldes darba laikā. Atsauksmes par būvniecības ieceri iesniedzamas Talsu novada pašvaldības apmeklētāju pieņemšanas centrā līdz šī gada 27. Decembrim. Tālrunis 632-32-110. E-pasts dome@talsi.lv. Savukārt būvniecības publiskās apspriešanas sanāksme notiks 4. decembrī pulkstens 17:30 Talsu novada pašvaldības administratīvā centra apspriežu zālē. Publiskās apspriešanas rezultātu paziņošana paredzēta 28. decembrī pulksten 11:00 Talsu novada pašvaldības administratīvā centra apspriežu zālē. Jau svētdien adventa vainagā aizdegsim pirmo sveci, un tas nozīmē, ka svētki nav vairs aiz kalniem. Tādēļ vaicājām iedzīvotājiem, vai viņi novērtē pilsētas svētku rotu un gatavojas jau svētkiem. Sakiet, lūdzu, vai jūs novērtējat un pamanat, ka pilsēta tiek posta svētkiem? Ir gan skaisti, un vispirms nopriecājos tagad pa advents vaiņa, ko jau vakar redzējām, tikai televīzijā. Skaisti, skaisti. Un rīt nāksim atkal uz adventu, un nāksim, ka iedegs segli. Tagad eglītes uzlikta, un maksimā ļoti skaisti. Es neesmu talsnieces, iebraucu talsos, skatos, lielā egle ir uzposta. Jā, tiešām ir tāda svēta sajūta, ka tuvojas advent un tūliņi ir Ziemassvētki. Es vēl esmu pamanījusi pie laternu stabiem tādas tā kā lampiņas, tā kā, nezinu, sniegpārsliņas, spalviņas, skuiņas, īsti nezinu, kas tas ir, bet ir skaisti. Laternas, vairāk gan nekas šobrīd. Jā. Eglīte arī, jā, bet tā ir tradicionāla. Man patīk, ka izpašo eglīte, nu, un tāds rotājums iztais. Kā ir ar to Ziemassvētku drūdzi, tas arī jau ir sācies? Nu, vēl nav manīts. Labāk ātrāk nekā pēdējā dienā atliek. Nē, man nekad nav Ziemassvētku drūdzi, tāpēc, ka es ļoti laicīgi gatavojos uz visiem saviem draugiem un paziņām atu zeķis. Es tā mierīgi, es kā saka. Kristīgs cilvēks pārāk nestrakoja pa veikali. Tas baltais sniegs, ko tas dod? Noskaņa kaut kāda Ziemassvētku. Tu jau esi paspējis izbaudīt? Jā. Nu, ko jūs darījāt? Pikoņā mēs mums apmētāji klases biedru un tā. Bērniem prieks un visiem prieks. Lieliem arī? Jā. Vakar brauc no Rīgas, tur bija daudz vairāk sniegs, tad nebija. Nu jā. Aizbrauc uz Roju, arī nebija, un šorīt pamostos un sniegs. Forši. Skatos, tas sniegs jau tevi līdz kapu cētītas. Jā. Vienkārši pikojamies. Jādomā, kad uz Ziemassvētkiem būs tieši tāds, kāds vajag tas baltums. Patreiz viņš tāds drusku, nu, slapjais baltums ir. Nu, Andrejos taču jābūt ir. Viss mums iet tā, kā vajag būt. Mārtiņš atskrēja bišķi ātrāk, bet tagad ir Andrejs apmācījis tā laikā. Andreja dienā jābūt sniegam? Savam jābūt. Man šis ir pirmais sniegs, un es jau naktī pamanīju tumsā, ka viss ir balts, un tas šodien īpaši priecīgi. Divas māsas, Rūta un Renāte, aicina talseniekus atvērt sirdis labdarībai. Viņas kļūšas par novadnieka makša sargeņģeļiem un vēlas tam palīdzēt savākt ziedojumus, lai viņš varētu iziet rehabilitācijas kursu. 17-gadīgais Maksis no Ķulciema ir jaunietis ar īpašām rūpēm un ikdienas ritējumu. Puisis augu dienu pavada mājās pieaugušo uzraudzībā, jo viņam, nākot pasaulē, mammai bija dzemdību komplikācijas, kā rezultātā sekas ir atstājušas pēdas uz visu turpmāko Makša dzīvi. Viņam ir dzemdību trauma, viņam ir garīga atpalicība plus autisms. Tas ir viss no dzemdībām. Viņam dzemdībās sasvieda smadzenēs, cik es saprotu, asinsvads uz runas centru. Viena puse viņam attīstās, otra puse nē. Talsinieces, māsas Rūta un Renāte par Maksi uzzinājušas pavisam nejauši. Tojoties gada baltākajiem svētkiem, meitenes izlēmušas sniegt palīdzīgu roku tiem, kuri pēc tās gaida. Tā kā es pati esmu... Nesen zaudējuši darbu un tā zinu, cik tas ir grūti un svarīgi ir, lai līdz cilvēki būtu blakus,
to brīdi pārdzīvot. Bet es sapratu to, ka man jau vēl ir labas pozīcijas, kad es arī varu palīdzēt citiem. Un tad mums ar māsu radās doma piezvanīt uz Ziedot LV, un patreiz notiek akcija Eņģeļi par Latviju. Un tur mums painformē, ka Talsu novadā arī ir puisis, kurš lūdz palīdzību. Makša mamma atzīst, ka vienmēr spējusi paļauties tikai un vienīgi pati uz saviem spēkiem, ģimenes atbalstu un klusu ticību. Viņa gatava par savu bērnu cīnīties arī turpmāk. Ir piedāvājumi no ārstiem, no visiem citiem, lai sūtu uz pansionātu, bet ko nozīmē pansionāts? Vienkārši savu bērnu pansionātā nevar ielikt, jo viņš jau gāja upesgrīvus skolā arī no turienes viņam ir bijis, ka viņš mūk ārā. Viņam ir baila, ka viņu atstāt, viņam nepatīk tā sajūta. Viņam ir mājas. Kas varbūt ir tas, uz ko jūs tomēr vēl cerat? Nu, ka viņš būtu patstāvīgāks un ka viņš sākt runāt, to vienmēr ir cerība, bet un tā uzvedība kaut ar būtu, ka viņu varētu vismaz vienu pašu mājā atstāt. Jācīnās. Lai gan Maksis nerunā, viņš spēj gan pats pārvietoties, gan apģērbties, gan arī uzsmērēt sviestmaizi un saklāt savu gultu. Ar pildspalvu un zīmuli viņš nav draugos. Toties datora klaviatūru neviena nemācīts viņš pārvalda perfekti. Mamma smej, ka būtu ko pamācīties. Viņam, ja nebūtu dators, tad tā ir katastrofa mājā. Nē, es nezinu, kas tev tur vajag, nē. Visur viņš reģistrējās klāt un visādās mājas lapās sarkā. Bet viss paroles, viss viņam viss ir galvā. Ģimene sešu cilvēku sastāvā mitinās daudzdzīvokļu nama trešā stāva dzīvoklī. Šorudeni piedzīvots vēl kāds briesmīgs negadījums. Oktobra mēnesī viņš no trešā stāva mums izkrita. Viņš nedomāja, ka tas kritiens būs tāds, viņš domāja, ka viņš nokāpis. Jo bijušais vīrs arī dzīvo blakus mājā. Un viņam ir tā, ka viņš svētdienās iet pie viņa. Viņš bija atnācis sestdienā un nevarēja viņu paņemt, bet viņam jau nav iestāstīt, ka nevar paņemt, viņam ir jāiet un viss. Jo es tajā brīdī pat nebija mājais, bija tukumā pie ārsta, bija oma mazo māsu. Kaut gan mums jau logiem ir visi tie roki tur izņemt ārā, bet viņš šajā istabā no mazo logu, kur nebija izņemts. Bija pieci ieguriņi skriemeļi saplacināti, bet ar galvu un viss. Nu, it kā jau ārs saka, ne, ka veiksmīgi, bet... Pēc to kritina īstenībā mājās te sēžot, viņš ir palicis tāds, nu, uzbudinātāks. Viņš vispār ir hiperaktīvs bērns. Nu, ne agresīvā ziņā, bet visu laiku tad rūkšana un smiešanās un tad raudāšana. 2600 latu. Tā ir summa, kas nepieciešama Maksim, lai viņš varētu doties uz Harkovu, kur mēneša garumā izietu rehabilitācijas kursu. Bijušais vīrs caur radiem tur sazināja tā dakteri, kas sola, nu ne 100%, bet kaut kādā mērā, ja viņš būtu 4-5 gadi, viņš pilnībā būtu izārstēts. Bet, nu, jau ir paliels un 100% viņi nedo. Viņi dod, ka viņš būs mierīgāks, kaut kāds vārds pateiks, patstāvīgāks. Bet tas ir ilgs un garš kurs. Rūta un Renāte kopā ar Talsu novada fondu, atbalstītājiem un muzikālajiem draugiem aicina ikvienu 8. decembrī pulksten vienos dienā uz labdarības koncertu Talsu centra 2. Stāvā, kura laikā tiks vākti ziedojumi, lai palīdzētu Maksim. Mums katram dzīvē ir bijis grūts periods, un tad mēs saprotam, cik svarīgs ir cilvēku atbalsts. Un šajā gadījumā Maksim un pāriem bērniņiem ir ļoti nepieciešama mūsu palīdzība. Tāpēc nepiesim garām un palīdzēsim. Viņi jau ir tādi paši cilvēki kā mēs, tikai viņiem ir ejams grūtāks dzīves ceļš. Laime un nelaime iet roku rokā. Mēs nekad nevaram zināt, kas ar mums notiks rīt. Iespējams, ka kāds no mums būs spiests lūgt palīdzību. Un vieglāk lūgt palīdzību ir tad, ja mēs kādreiz jau paši esam kādam snieguši palīdzību roku. Paldies, ka bijāt kopā. Piektdienas raidījums ir izskanējis. Tiekamies jau pirmdien, decembrī.